Ogles ir, gaļa ir, desiņas ir, redzinājumies ir. Kas tas tāds? Vecs lūdzējās. Tur bija čau! Jai, jai. Brau! Labi, bērniem būs priek. Tagad es drīkst filmēties. Tā mēs tikko iberām puses. Šķidrums ir. Mūvāks vēļu un mēs dedzināsim. Ko mēs varam filmēt labi? Kaut ko baltu mēs filmējam. Apuks. Ceriņas. Jau es pafilmēju šo. Jā, es jau filmēju. No pūtiņu. Paga tā no tā. Nu? Nenopūti. O! Super! Super! Nu, gal nereipst? Te paiķi labi sanāca. Nē, var iemest tajā ugunskurā. Iemet ugunskurā kuci. Droši. Bai. Iemet, iemet. Bai, tu Tur ir visāds skaidrīgs. Skaidrīgs maisiņš. Šī žoga, tur tāds maisiņš, zils maisiņš. Zils.
Liels sūgurs iekšā stāv. Nā, maziņš, jo maziņš sūdīgi gaļa. Nu tā. Ā, tikai pizumu to klāt. Es arī gribu redzēt kaut ko. Jā, tu gribi redzēt? Aha. Redzi? Uguns. Nav to jāiet, var redzēt. Nē, šis vairāk ir domā. Jā, jā. O, jēdzu. Tā, kas mums tur ir. Apkārt kartulīši. Jā, tā jēdzu, vēdzu, jā. Paldies, arī. Jā! Mērīte. Mums arī ir sieras palika. Viss ir apēst gandrīz. Gaidām kartulīši. Kartulīši gaidām. Kartulītis katram un katram cīsiņš. Desiņ tā. Drošība, Jāņa, nakts drošības. Galvenais, tas ir. Ko jā, kas jādara oglēm? Eku lej, ārā. Tā šodien ir snipīt. Eku, ut caurmiņš. Šitā. Paspied bišķi, jā? Ok. Tā Jāņa, tas pats jādara. Pa Jāņiem? Jā, pēc uguns, kurš vienodzēš, uguns, kurš rūdēt. Pēc? Vai neizdegās mājām, vai meši neizdegās? Pļaule neizdegās? Visi vienodzēš. Vaigi dūnāt. Vaigi tie ir. Bet tik daudz vaigi nebūt. Nu, vaigi pietiks arī. Ei, baldies! Viņš pagaidu, ka gaisu vaigi. Ir baldies vaigi. O, davai. Nu, paprobēsim to kartu desiņu. Vakar grillēju. Viskaists laiks vakarā. Šorīt 7. Jūnijas, jā. Jā, jūnijā. Kā augsts. Nu, tur cik tur kād. Nu, 16 grādi, 17. Un lietas līst. Bērni, protams, neko neatstājuši. Tas finieris, ko man ir paņēmuši, ir apgāzies. Slapšs. Ai. Jā. Un tā.
sagatavot sienas. Glaznosim šodien pēc kāda pārstundu.